Re! Viss ēters ir te! Pirmo reizi Latvijas profesionālā teātra vēsturē piešķirta alternatīvā balva. Tā izvirzīta aizvadītās sezonas spilgtākie skatuves mākslas notikumi un personības, kas bijuši tik īpaši, lai netiktu iekļauti Spēlmeņu nakts balvu nominantu sarakstā. Tā ir ļoti forša ideja, ka tieši jaunie topošie mākslinieki ar savu tādu kritisku, ironisku, arī ļoti siltu īstenībā skatu paskatās, kas tad te Latvijas teātrī notiek, jo tā ir tā vide, kurā viņiem pēc tam būs jāienāk. Laureāts noskaidroja Latvijas kultūras akadēmijas skatuves un audiovizuālās mākslas festivāla Patriarha rudens apbalvošanas ceremonijā. Balvas zelta muša idejas autors Eduarda Smiļa teātra muzeja vadītājs Jānis Siliņš. Tur nav zināms, kas to kādreiz pirmais teica, tas ir folklorizējies, kad te ir tik garlaicīgi, ka mušas sprākst. Nu, un tad šogad to realizējās. Un kas latvietim ir sarežģītie, ka viņš smējās labprāt par citiem, bet ļoti grūti smējās par sevi. Tas ir dzīvīgas tautas priekšnoteikumi, ka var pasmieties par sevi. Zelta mušas anonīmā žūrija no Latvijas kultūras akadēmijas izvirzīja 50 nominantus 5 kategorijās. Balvu gada izrāde, kuru mēs nesapratām, saņēma Liepājas teātra izrādes Grīmi režisors Elmars Seņkovs. Man liekas, ka māksliniekam kļūst par nesaprastu, tas ir diezgan laba īpašība, un es absolūti esmu lepns arī par šo balvu. Teātrī nav svarīgākais tikai vārds, teātrī ir arī svarīgākais tas, ko mēs redzam vizualitāte, mēģināt nolasīt to, ko aktieris var izdarīt arī bez vārda. Savukārt aktieris Igors Šelagovskis uzvarēja kategorijā gada identitātes krīze, jo pieņem segvārdu un sāk repot. Atklājās, ka repu viņš aizrājus jau kopš bērnības, un tagad atkal ir tam pievērsies ar pseidonīmu Indigo. Patiesībā arī albumā šo tēmu ļoti apcilāju un meklēju sevi un mēģinu saprast, kā tad dzīvot labi vai slikti vai kaut kur pa vidu. Un tas ir tie normāli nopietni jautājumi, kuri atnāk droši vien ar kaut kādu zināmu vecumu. Arī festivāla Patriarha rudens un zelta muša laureāta apbalvošanas ceremonijas vadītājs Mārtiņš Meijers par citu dziesmu svētki koncertu Valmieras vasaras teātra festivālā kļuva par režisoru, kurš zina, ko grib, jo zina, ka grib būt smiļķis. Kā teica, kā tur kādas slavenas klasiskas aktrises, galvenais, lai par tevi runā. Bet tā kā man ļoti patīk, ka ir vispār šāda te balva, ka ir šāda te kaut kāda arī mēģinājums sevi neuztvert tik nopietni, mēģinājums neskatīties sevi kā akmeni iekaltu, tādi jau pieminekli dzīvi staigājam pa Rīgas ielām un tādu veselīgu pašironiju, tāds foršs dialogs. Kā jau ierasts festivālā Patriarha rudens tika pasniegta arī galvenā balva – Pētera Petersona Petrolejas lampa. To saņēma Mārtiņa Kalitas noslēpumainās variācijas Liepājas teātrī. Aneta Lesīte, Normunds Paulauskis, Latvijas televīzija.